ko lai nogriež? Ko lai nogriež? Tās mums arī rāda ļaut lasīt. Nav jau nekādas labākās tās sēnes, bet nu, tā ir, tā ir. Ja uz rezultātu jāiet, kā jūs saprotat, tad jau mēs arī ņemsim šīs pašas. Varbūt nav. Normāli es neņemtu. Tis tas pēc, kaut gan jo gliemezi sēd, tad jau droši vien, ka būs normāli. Tad seņošana ir viena no mūsu tautas tradīcijām. Šāda tradīcija piemīt ne tikai latviešiem, bet arī vairākām citām tautām Ziemeļa Eiropā. Nu, un ņemot vērā to, ka tas ir tāds šis rudens saistās ar tieši vienu šo te posmu, kad visi dodas arī seņot, tad nu, parasti arī cilvēki savā starpā sacenšās, kuram ir skaistākas sēnes, kurš vairāk salas. Vēl viens sūts. Tas jau nogriez. Kas šitien? Mām, vēl augstnenē. Nogriez. Ko? Ā, mēs cūcenes dabūt. Tad es parādīšu. Jā, jā. Ai, reku šitādi man. Man liekas tik tālāk, kur mēs aizskrējām, man liekas neviens nebija bijis vispār. Nu, vienkārši sēņošana jau pat par sevi ļoti interesanti, jo visu laiku tu redzi jaunas vietas un arī tas atraduma, atrašanas prieks, ja, tas tāds nu, ir īpašs tomēr, ja. Nu, un attiecībā uz sēņu lasīšanu vienkārši jāzina tās vietas, jāredz meža, kāds ir, kādas sēnes, kurā vieta aug, tad jāiet uz tām vietām. Jums ir vienkārši no, tas ir īpaši. Olik tas rezultāts tagad gaidam, gaidam, kad viņš mums tā. Te varbūt šis tas izšķirās, jā. Nu, kilograms ir, jā. Tu redz, jau divi jau. Nebūs divi. Ko? Kilograms. Amplitūda ir liela. Jā! Latvija! Latvija! Tagad jāiet uz vienu kopēju. Tagad mikrofonu. Nu, vajag mikrofonu, jeb tam mēs. Un sāksim ar... Raimā, tad labi. Kāda matiem. Tā. Tā, tiešām atļēm. Tā un... Oi, paldies! Ura! Paldies, ir tev putis! Esmu dzirdējis, ka viņš tev arī trenējās divus mēnešus. Caisūtām
klišānu ģimenei, kura jau ir, diemžēl, ir devusies. Tā ir daudzu gadu pieredze. Mēs piedalāmies praktiski visos čempionātos. Super komanda. Sākot no pirmā, mēs esam arī pirmie čempioni, kas 2005. Gadā pirmo Latvijas čempionātu vinnējām. Nu, es domāju, tas arī atsaucās. Mēs ilgus laikus nebijām bijuši kaut kādās pirmajās vietās. Un, nu, šogad mums atkal tas izdevās. Tehnologu fakultātes logo redz. Ah, sponsor. Like this.